Jauno mācību gadu Daugavpils bērnu un jauniešu centrs jaunību uzsācis valsts nozīmes interešu izglītības iestādes statusā. Tas paver jaunas iespējas iestādes audzēkņu izglītošanā zinātnes, tehnoloģiju, vides, inženierzinātņu un matemātikas jeb STEM jomās. Iegūtais augstais novērtējums no Izglītības un zinātnes ministrijas puses paredz papildu valsts budžeta finansējumu pedagogu atalgojumam un interešu izglītības programmu attīstībai. No izglītojumo varēs kļūt vēl vairāk, jo šogad centrā sāk darboties vairākas jaunas programmas, kas sniegs bērniem un jauniešiem vairāk iespēju attīstīt savus talentus un intereses. Šajā reizītē mēs uzaicinājām pašus mazākos, mēs atveram Lego programmas. DITS telpā strādā multimēdijas, kur bērni mācās zīmēt multenītes un veidot viņas, tad, jo atļaut tehniskā bāze, mazliet un papildinot to. Līdz ar to ir arī jauns animācijas un video veidošana. Mums ir digitālā māksla ilustrācija jaunais ilustrators. Mums ir programmēšana webizstrādes pamati, mums ir koda inženieri, mums ir 3D konstruēšana modelēšana, mums ir Lego konstruēšana mazie inženieri, tas, kas agrāk nav bijis. Tiem jomā ietilpst arī vides izglītības programmas un mums ir atvērta arī jauna grupa vide un tehnoloģijas. Centra vadība uzsver, jaunā statusa iegūšana nav izraisījusi interešu pulciņu dalības maksas kāpumu. Spēkā joprojām ir iepriekšējā gada cenrādis. Materiāla tehniskā bāze gan kļuvusi plašāka un bagātīgāka. Pieprasījums pēc interešu pulciņiem ir liels un daudzas grupas jau var nokomplektētas, taču tās tiek papildinātas visu mācību gadu. Līdz ar ko droši var interesēties par dalību dažādās programmās, kura jaunībā kopumā ir vairāk nekā 90. Gan līdz šīm iemīļotās, gan jaunās programmas tiek īstenotas gan jaunības galvenajā ēkā Saules ielā 7, gan sešos klubos pilsētas apkaimēs, gan inovāciju centra telpās, kas aicina apmeklēt arī savu ekspozīciju, kuras apskata Daugavpils skolēniem un bērndārza audzēkņiem skolotāja pavadībā ir bez maksas. Savukārt pedagogus aicina izmantot iespēju un pilnīgi bez maksas novadīt centrā savas mācību stundas, kā arī piedalīties inovāciju centra rīkotajās apmācībās. Esam sagatavojuši vairākus izglītojošos seminārus, izglītojošas nodarbības gan mūsu pilsētas skolotājiem, gan arī reģiona skolotājiem. Pirmās būs rudens brīvlaikā, dizaina un tehnoloģiju skolotājiem, kā arī šogad būs jauninājums. 8. novembrī tiek svinēta Pasaules STEM diena, un mēs esam sagatavojuši konkursu, kura ietvaros būs konkurss skolēniem un arī izglītojošs seminārs pedagogiem ar mūsu sadarbības partneriem STEMO. Tā kā aicinam arī sekot līdzi informācijai, pavisam drīz mēs par to informēsim. Pilna informācija par jaunības interešu izglītības programmām atrodama iestādes interneta vietnē www.jaunība.lv. Savukārt inovāciju centra aktivitātēm varat sekot līdzi vietnē www.dic.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.